Re, viss ēters ir te! Latvijai pienākas pateicība par atbalstu Ukrainai gan no ukraiņiem, gan normāliem krieviem. Tā intervijā raidījumam Pasaules panorāma teica Vladimira Putina bijušais padomnieks Andrejs Ilarionovs. Viņš aicināja Baltijas valstis būt gatavām iespējamai agresijai no Putina Krievijas. Ja Putinam būtu izdevies realizēt savu mērķi Ukrainā, kā viņš plānoja vai tuvu tam, tad Baltijas valstīm risks strauji pieaugtu. Tagad, kad viņš netiek galā ar Ukrainu, tad tūlītēji draudu riski Baltijas valstīm ir nedaudz samazinājušies. Tas vēlreiz parāda, cik liela ir Ukrainas loma tai aizsargājot ne tikai sevi, bet arī Eiropu, īpaši Baltijas valstis un Poliju. Un arī cik svarīgi un nenovērtējami ir palīdzība, ko Ukrainai pirmajās dienās sniedza divas Baltijas valstis, Latvija un Igaunija. Бесценна является помощь, какую оказали в самые первые дни две балтийские страны, Эстония и Латвия. Gandrīz trešdaļu savu militārā budžeta, nekavējoties bez vārdu runas. Šo sešu mēnešu laikā abas valsts, Igaunija un Latvija, ir absolūtas līderes militārās palīdzības ziņā Ukrainai, vērtējot par tiekžemes koproduktu. Divas vadošas valstis pasaulē, neviena cita, tām tūmā nestāv. Tāpēc, izmantojot izdevību, vēlos pateikties ar jūsu kanālu tiem skatītājiem un klausītājiem, kuri redzēs šo mūsu sarunu. Izteikt ārkārtēju pateicību gan no ukraiņiem, gan no normāliem krieviem.